Cristian. Oh! Pirms neilga brīža šeit spridzināja un emocionāli uzjundīja autobusu debesīs, kas šogad svin savu 20. jubileju. Nu, ir puiši jau savu darbu padarījuši, un man ir jautājums, kā tad ir iesākusies koncertūre? Nu, vispirmām kārtām viņi ir iesākusies Madonā. Es domāju, ka tas jau vien jau ir notikums, un es domāju, ka Vidzeme mums vispār ir īpaši tuva. Sajūtas ir šobrīd absolūti no skatuves nokāpjot pilnīgi svētku sajūtu. Ir, un to svētku sajūtu jau rada klausītāji. Smaids sejā, un pa šiem 20 gadiem visi ir iemācījušies dziesmu tekstus. Nu, īstenībā es varu nedziedāt vairāk. Jā, jā, bet nu, tā ir taisnība, tā tas ir. Vai programma apzināti tika likta tā, ka visas zināmas dziesmas, vai vienkārši mēs tiešām zinām visas jūsu dziesmas, jo dziedājām līdzi? Nu, es domāju, ka nu, nav tā, ka pilnīgi apzināti, vienkārši mums viņas ir tik daudz, un ļoti daudz viņas ir zināmas. Un, nu, mēs jau nevaram nospēlēt visu mūsu repertuāru vienā koncertā, un šis koncerts, protams, ir jubilejas koncerts, un tas ir tieši svētki, pirmām kārtām. Svētki, lai cilvēki varētu baudīt mūziku, ko mēs spēlējam, un mēs paši varētu baudīt un dziedāt kopā, jā. Bet kas ir bijuši tie galvenie stūrakmeņi, lai jūs būtu tādi, kā esat, tik ļoti tautā mīlēti? Nu, es tomēr atļaušos teikt arī to, ka viss pamatā jau ir mūzika un vēstījums dzejnieku un komponistu. Un viss tās zvaigznes, kas augšā ir sakartušas tā, lai šie notikumi attīstītos tādā gaitā, kā viņi ir attīstījušies. Bet pamatā vēstījums, kur, teiksim, to iedīgli ielika Viktors Kalniņš un mans tētis pirms 20 gadiem, 99. Gadā ar albumu Viņa pastarā diena, kurā bija Sitiet bungas un pārējās dziesmas. Nu, tā tas ir, jā. Un noteikti ir skats arī nākotnē un tālāk. Kas ir tas galvenais, ko jūs gribat vēl sasniegt un iedot klausītājiem? Varētu teikt, ka mēs jau esam sasnieguši, jo skatītāji rindās ir jauna paudze. Un viņi dzied līdzi, viņi zina. Viņi zina mūs, neskatoties uz to, ka 20 gadu tur ļoti daudz jaunu cilvēki ir radušies. Bet viņi visi ir tikpat atvērti, kā mūsu pirmie klausītāji un uzticamie. Tā kā es domāju, ka nākotne ir palikt visām paudzēm kopā, kā saka, vienoties ģimene. Ģimene ir mūsu nākotne. Un tad, kad ir aizvadīts tāds pavisam tāds emocionāls un azartisks koncerts, kāda ir sajūta, jo man liekas, visgrūtākais darbs tomēr bija tev? Nu, tad beidzot. Jā, nu es jau tāpēc arī mazāk runāju parasti. Nē, nu sajūta, kā jau Kristiāns teica, tā mums šobrīd ir svētku sajūta, un es varētu salīdzināt varbūt tā, ka kad cilvēki ir jaunāki, viņi tās dzimšanas dienas svin ar tādu lielāku azartu, nu, kad ir 18, 19, 20, tas jau ir tāda dzimšanas diena, ko nu, te var svinēt prom no mājām un tā teikt draugu lokā, un tāda arī mēs domājam šo gadu pavadīt tā azartiski un uz pilnu krūti. Jā, un nu, viens no centrālajiem notikumiem noteikti ir Imanta dienas šajā te gadā, īpaši tā jums dēļ, ka autobusam debesīs ir, nu, šī, kā jau es teicu, programma ar Viktoru Kalniņu vārdiem, kurš arī svin ļoti lielu un apaļ 80 gadu jubileju. Oficiāli, varētu teikt, jubilejas koncerti būs, sāksimies ar Lielo Dzintaru septembrī, tad oktobrī būs Rīga, VFA, un jau novembrī mēs būsim Latgalē Gorā. Nu, tie ir tādi, kas mums tā ļoti svarīgi jubilejas, bet paralēli mums ir vairākās Latvijas pilsētās arī koncerti, gan pilsētas svētkos, gan arī vienkārši mūsu autobus debesīs jubilejas koncerti. Tā kā sekojiet informāciju. Un ziniet, tas tiešām ir tā vērts, jo pēc šāda koncerta man jau gribējās apskatīties to plānojumu, kur braukt uz nākamo reizi. Paldies. Jā, paldies jums, lai veicas un uz tikšanos. Paldies, mīļie! Mēs tiešām jūtamies kā svētkos. Autobus debesīs!